Līvānu industriālajā zonā turpinās būvdarbi, kas tika iesākti šī gada sākumā. Netālu no Sijā Līvānu siltums tiek labiekārtota degradēta teritorija, un tajā būvēts piebraucamais ceļš un noliktavas angārs. Marta beigās noliktavas angāram spāru svētki. Angāra platība būs 1000 kvadrātmetru, bet blakus tam tiek veidots laukums aptuveni 2000 kvadrātmetru platībā. Tāpat objektā būs ūdensvads, kanalizācija, elektrība un citi nepieciešamie inženiertīkli. Darbi notiek ar mērķi veicināt uzņēmējdarbības attīstību, un tos veic Sijā Jēkabpils PMK. Līvānu novada pašvaldībā paredz, ka objekts varētu tikt nodots eksploatācijā līdz šī gada beigām. Pēc tam to plānots nodot nomā kādam uzņēmumam. Angāra un piebraucamā ceļa izbūve notiek, īstenojot Eiropas reģionālās attīstības fonda projektu Līvānu industriālās zonas infrastruktūras pielāgošana jaunu uzņēmumu izvietošanai un uzņēmējdarbības attīstības veicināšanai otrā kārta. Projekta laikā paredzēts radīt 24 darba vietas. Kopējās projekta izmaksas ir vairāk nekā 1,8 miljoni eiro.